Lai arī aktīvā vasaras turisma sezona ir noslēgusies, turisma nozaru speciālistiem šis ir osīgs un darba pilns laiks. Madonas novada uzņēmējdarbības un turisma attīstības nodaļā, gatavojoties turisma izstādēm un nākamajai sezonai, jau šobrīd tiek gatavoti turisma ceļveži 2016. Gadam. Turisma sezona un turisma informācijas centriem rudens bieži vien ir tāds jauno materiālu sagatavošanas laiks, kad sākam domāt par jaunajiem informācijas materiāliem priekš nākošās sezonas, jo gada sākumā ir sākas arī turisma izstādes, kad janvārī, februārī ir tuvākās gan Latvijā, gan Baltijas valstīs, un principā tādiem drukātajiem materiāliem ir jābūt arī jau gataviem. Madonas novada turisma informācijas ceļveži šogad tiks izdoti ne tikai latviešu, angļu un vācu, bet arī igauņu un lietuviešu valodās, tā īpaši piedomājot par turistiem no tuvākajām kaimiņzemēm. Šajā sakarā esam izskatījuši savus fotokrājumus, kādi mums pa vasaru ir bijuši. Krājumi mums ir diezgan lieli, bet aicinām arī atsauties ikvienu ceļotāju, kas šajā vasarā vai arī ziemas laikā pagājušā ziemā ir atpūties Madonas novadā un savās ģimenes fotokrājumos ir kādas interesantas, skaistas bildes ar atpūtu Madonas novadā. Tā var būt atpūta kādos pasākumos, tā var būt vienkārši jauka brīvdienu pavadīšana pie dabas skaistā vietā, tie var būt vienkārši skaisti mirkļi ģimenes, draugu vai radu lokā. Šoreiz jo īpaši tie gaidītas fotogrāfijas, kas tapušas Madonā un Madonas novadā, un kurās redzami cilvēki. Fotogrāfijas, kur ir redzamas pozitīvas emocijas, kur cilvēki ir priecīgi atpūtušies, un vēl jau jaukāk, ja fonā ir saprotama vieta, kāda no Madonas novada turisma vietām, vai vienkārši tāda vai pilsēta vide tā varētu būt, vai jauki dabas skati arī tikpat labi arī mums noderētu. Mēs aicinām ikvienu interesanti iesūtīt mums fotogrāfijas, un ja tā bildīte varētu būt veiksmīga un autors piekrīt, tad tā varētu kļūt arī par turisma ceļveža vāka bildi. Aicinājumu sadzirdējušas ir arī aktīvās ceļotājas Marija un Laura. Pārskatot savus fotogrāfiju albumus, viņas atzīst, ka Madonas novadā ir daudz turismu objektu, ko ir vērts apmeklēt un redzēt. Tādēļ abas ir apņēmības pilnas atsaukties turisma informācijas centram un iesūtīt arī savas fotogrāfijas. Mums patīk pabraukāt ne tikai ārpus Latvijas, bet arī Madonas novadā ir daudz ko redzēt. Redzējām mājas lapā aicinājumu, ka veido bukletu par Madonas novada turisma objektiem. Nu, domājam, kāpēc gan mēs nevarētu ielikt kaut kādu no savām bildītēm, jo mums ir viņas diezgan daudz. Jā, te vesels albums, un tam mēs esam pārskatījušas kaut ko, bet nu vēl neesam izlēmušas, ko mēs varētu aizsūtīt, bet nu gan jau mēs izlemsim. Uzsverot, ka šis nav konkurss, vien iespēja padalīties ar skaistām bildēm no sava personīga albuma un iespējams tās ieraudzīt arī bukletā, Madonas turisma informācijas centra vadītāja Sanita Soma veiksmīgākajiem dalībniekiem sola arī pārsteiguma balvas. Un ja tā fotogrāfija būs tāda, kad mēs viņu tiešām varēsim izmantot kā galveno vāka bildi vai arī kādos ceļviežu iekšskatos, tad visiem būs pārsteiguma momenti no Madonas novada turisma informācijas centra. Šobrīd, kad rudens tumšie vakari iestājas tik ātri, mums ir iespēja nesteidzīgi pārlapot savus fotogrāfiju krājumus, atmiņās pakavēties vasarā piedzīvotajā un līdz pat 10. novembrim kādu no bildēm aizsūtīt Madonas turisma informācijas centram.